Otrais folkloras kopu saiets Atašīnes Susaklis sākās ar svēto misi Atašienes Romas katoļu baznīcā, bet pēc tam visi saieta dalībnieki devās svētku gājienā no Divnamu līdz Atašienes pagasta pārvaldei. Šogad pasākumā piedalījās vairāk nekā 10 folkloras kopas un deju kolektīvi. Uni, broli, klieti, taisa, devenimi orūdim. Latgaliešu valodas popularizēšana ir viens no šī pasākuma uzdevumiem, bet, protams, galvenais – veicināt tautas nematerālā mantojuma, dziesmu un deju saglabāšanu. Folkloras kopu saietā ik viens kolektīvs rādīja, ko māk. Pirmie uzstājās pārstāvji no Jersikas, vidējās paaudzes deju kolektīvs Latiņš. Atašīnes Susaklis norisinās otro gadu, un salīdzinot ar pirmo saietu, interese par šo pasākumu ir krietni palielinājusies. Tā kā mums pašiem folkloras kopa Vīraksne, kura jau vairāk kā 30 gadus pastāv, un tad mēs tā nolēmām, ka vajadzētu pie sevis pulcināt kopā arī pārējos folkloras ansambļus, un pagājušajā gadā bija 4 folkloras kopas. Papildinot dejotājiem, šogad tās ir 7 kopas un dejotāju pavadītē pulks arī. Man ļoti patīk, kad mēs esam sazatikuši tādos Baltikas nūpītnos saītos un tad prasa, vai tev šogad arī baustis saīts? Es saku, jā, šogad tik jemsim tādus apgrīzīnus, soksim ņemt to, kad man ir prīks, kad tas acīm redzot soks dzēvot un dzēvūs. Šogad ir nokušas klot mūsim Rogaukam, Varakļonu folkloras kūpa, kas ir nesen dibinota. Tad, protams, kad mūsu pīlaudzē ir Veiru kūpa Kūzuls un Veiru kūpa Rūžupes Veiri. Rožupes Veiri no Līvānu novada Rožupes pagasts ir aktīvi folkloras festivālu, saietu un citu pasākumu dalībnieki. Atašīnes Susaklī viņi piedalās pirmo reizi un atzīst, ka ar prieku brauks arī nākamgad. Vispār ļoti pozitīvi vērtē, jo tas, man liekas, atdzīvina mazo vietu, mazo ciemu kultūras dzīvi. Saieta norises laiks nav izvēlēts nejauši. Tas tiek organizēts kopā ar jau tradicionālo Jēkaba un Annas dienu. Vakara koncertā uz skatuves tika aicināti šo vārdu īpašnieki. Annu diezgan daudz, gandrīz 20, bet Jēkabiņš šoreiz tikai viens. Pēc godināšanas Jēkabs un Annas piedalījās kopīgā dancī ar deju kopām Zvirbuļi un Zvirbulēni. Jēkaba dienu vēl mēdz saukt par saimnieka dienu, bet Annas dienu par saimnieču dienu. Tas ir laiks, kad tie godināti čaklie un strādīgie saimnieki un saimnieces. Pēc labi padarītiem darbiem ik viens vēlas atpūsties un arī no sirds izsmieties. Par jautrību Atašienē gādāja Jēkabs un Anna ar saviem dialogiem. Un jau man atņēja tā Jāņu dienu un Jāņu nakts, jo 4 Jāņi Jāņu nakti uz manim skatījās. Bet man tie Jāņi nepatika. Man patika Jēkabiņš. Jo tumšāks, jo lielāka jautrība valdīja laukumā pie Atašienes pagasta pārvaldes.